Re, viss ēters ir te! Neapskaužamā situācijā pēc pirmās federāciju kausa sacensību dienas nonākusi mūsu sieviešu tenisa izlase. Zaudējums piedzīvots abos dueļos ar Vācijas sportistēm, tomēr par spīti neveiksmei pasaules līmeņa sacensības Latvijā ir svētkvietējiem tenisa līdzjutējiem, un arī sportistes atzīst spēlēt savu skatītāju priekšā ir īpašs gods un atbildība. Un vairāk par lielo tenisu arēnā Rīga stāsta Aneta Bērtule. Rīta treniņš pirms izšķirošajām cīņām par iekļūšanu pasaules labāko komandu astotniekā iesākās vieglā un pat jautrā gaisotnē. Tomēr jau drīz kļuva redzams, ka mūsējās gaidāmo cīņu uztver nopietni. Ja pēc Latvijas pirmā numura Anastasijas Sevastovas paziņojuma par muguras traumu šķiet, ka šajos mačos visi jau ir izšķirts, tad pēc Vācijas līders un pasaules piektās raketas Kerbers paziņojuma par izstāšanos no mačiem slimības dēļ, intriga ir atgriezusies. Līdz ar Sevastovas izstāšanos lielākais smagums gulstas uz Ostapenko pleciem un pirms spēles runāt ar medijiem viņa nevēlējās. Jā, izstās labi. Viņa ir atbrīvots, ir... Viņa zina, ka viņa atbildība tagad ir, viņa ar to, viņa, man liekas, patīk tas, ka viņa atbildība tagad, un viņa pirmais numurs spēlē tā kā mājās pie saviem skaitājiem, kas viņai dos vēl vairāk. Nebijusi pieredze šī vakara spēle ir Latvijas trešajai spēcīgākajai tenisistē Dianai Marcinkevičai. Duelim ar pasaules 17. Raketi vācieti Jūliju Gergesu viņa noskaņojusies karēvīgi. Viss kārtībā, tad cīnīsimies. Šodien. Šāda līmeņa spēlētāji ir iestājusies pretī? Nē, šāda līmeņa pretinieca vēl nebija man pretī, bet kaut kad jāsāk. Kā ir, nu, pret šāda līmeņa spēlētāji ir kaut kā īpaši jānoskaņojās vai? Nu, protams, ka jānomotivē sevi, arī ļoti daudz cilvēki skatīsies, tas arī drusi uztraucina, protams. Galvenais, lai nervu nepieviļ, vai ne? Tas gan. Bet satraukums pirms augstākā līmeņa mačiem ir ne tikai spēlētājām, bet arī laukuma mazajiem gariņiem. Mūsējais uzdevums laukumā ir padot bumbiņas un skatīties, lai uz laukuma izspēles laikā nebūtu bumbiņas, lai spēlētāji, lai kad skrietu, nepakurtu un nenokristu. Tādās lielās spēlēs ir lielāks uztraukums? Jā. Un kā jums viss izdevās? Bija labi no sākumā, kā jau teicu, bija uztraukums, bet pēc tam tas uztraukums pārgāja un tad jau mierīgāk bija. Par spīti tam, ka spēles šoreiz iekritušas lieldienu brīvdienu laikā un lielais tenis Latvijā arēnā Rīga ir jau otro reizi tikai dažu mēnešu laikā, līdzjutēji interese nav zudusi. Mēs braucam ziemā uz Svētkapu un arī pagājušajā gadā uz Stalinu. Tur arī bija. Kas tev tur uz bumbas ir? Pāraksti. No kā? Aļona Stapinka, Anastasija Sevastova, Patrīcija Špaka, Daniela Vismane. Jūs esat liela tenisa līdzjutēja? Ļoti liela. Kāds ir sajūtas atkal lielais tenisa arēnā? Super, pagājušreiz jau bijām. Ļoti patika šodien arī. Atceru, ka būs labs rezultāts. Un kā tev liekas mūsējās vinnēs šodien? Jā. Kāds prognozes? Nu, tā 50-50. Būs smaga spēle, bet domāju, ka Vācija ir favorīta, jo Sevastova nespēlē. Bet braucāt cerot redzēt Kerberi? Jā, žēl, ka viņas nav. Gribējām redzēt Angie'u, bet mums tāpat ir laba komanda. Grūti būs, bet mēģināsim. Uzvarēsim. Pirmā uzvara, otrā arī uzvara. Un... Rīt? Rīt arī dubultspēlē uzvara. Diemžēl šoreiz trāpīgākas izrādījās Vācu līdzjutēja prognozes, bet priekšā vēl otrā sacensību diena. Tagad gan uzvarai kopvērtējumā nepieciešamas uzvaras visās atlikušajās spēlēs. Aneta Bērtulaine, Skupčs, Latvijas televīzija.